Re, viss ēters ir te! Pērnā gadā stingrās mājasēdes ierobežojumu saimniecības preču veikaliem neļāva iztirgot puķu sīpolus. Lielveikalu tīkls Depo savus krājumus uzdāvināja Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centram. Vairāk desmiti lielveikalu darbinieku ainavu arhitektes vadībā centra parkā iestādīja 200 tūkstošu sīpolu puķu un šajās dienās tie sāk spraukties no zemes. Kā redzams, pirmie uzziedējuši vairāku krāsu krokusi. Atbilstoši dāvinātāja iecerēja dažādu šķirņu Sīpolu puķis Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra pagalmā uzziedēs pamazām, viena pēc otras nomainot dažādos laikos ziedošos augus. Dāvinātāja mērķis bija nevien iepriecināt centra pacientus, bet arī mazināt aizspriedumus pret psihiskajām saslimšanām, kas īpaši sāsinājušās tagad garās pandēmijas laikā.